Nams Rīgā Krišjāņa Valdemāra ielā, kurā vakar konstatētas plaisas, nav dzīvošanai lietojams un pagaidām iedzīvotāji tajā nedrīkst atgriezties. To šodien paziņoja Rīgas dome. Šodien ēku apsekojas certificēts būvinženieris un tiks veikts tehniskais novērtējums. Pašvaldības pārstāvju un iedzīvotāju saruna pie nama šodien izvērtās vētraini. Vairāk stāsta Dāvids Fredenfelds. Izsaukumu par plaisu parādīšanos namā glābēji saņēma vakar īsi pirms 7:00 vakarā. Ierodoties notikuma vietā, tika pieņemts lēmums – divu ēku iedzīvotājus evakuēt. Tur no fasādes ir apmetums, kas ir nobiris no 4. Stāva, un attiecīgi pēc tā cilvēki sāk satrauties un izsauca valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam. Dienas laikā arī bija parādījušās un paplašinājušās kāpņu telpā plaisas, tātad ierodoties notikuma vietā arī var redzēt fasādes pusē, kad kur ir 3., 4. Un 5. Stāvs, kur fasādes puses daļā ir plaisas. Namam jau vakar tika atslēgta elektrība, gāze un ūdens. Evakuēti 33 cilvēki, no kuriem 3 naktsmājas lūdza pašvaldībai. Šoks, nu īsti nevar saprast, kas notiek. Šodien dienas gaismā plaisas labāk redzamas. Tiekoties ar pašvaldības pārstāvjiem, namu iedzīvotāji gan pauž nepatiku par evakuāciju. Plaisas tur jau bijušas un nevienam nav traucējušas. Mēs jums šobrīd nevaram laist iekšā pēc jūsu mantām. Es zinu, ka tas jums ir aktuāli, kamēr tur nebūs iegājis būvinženieris un nepārbraudīs šo īpašumu. Mēs gribam, lai mūsu mājas stāv, tās ir mūsu mājas. Mūs izmeta ļoti ātri ārā, neviens pat nienāca viņam prātā, kad viņš vakarā netiks atpakaļ. Pašvaldībā norāda, ka iedzīvotāju dusmām pret pašvaldību nav pamata, jo nams pieder pašiem iedzīvotājiem, un to arī apsaimnieko privāts uzņēmums. Jau pirms gada tika uzdots veikt tehnisko apsekošanu, ko ēkas īpašnieki nav izdarījuši. Tas, ka šī māja nav bijusi labā stāvoklī, to, protams, zināja. Bet kādas ir bijušas tālāk attiecīgās darbības attiecībās, to šo informāciju, man vēl vajag precizēt. Namu iedzīvotājiem iespējams apmesties pagaidu miteklī, saņemt sociālo palīdzību un pieteikties krīzes atbalstam, kas ir 620 eiro par cilvēku vai 1250 eiro par ģimeni. Dāvids Frenfelds, Dacis Tirāna, Aidis Kupčs un Igors Stāts, Latvijas televīzija.